Viņu klusākā un lielākā vēlme piepildās. Ar uzņēmēju un privātpersonu ziedojumiem Rīgas pirmajā ugunsdzēsēja depo ģērbtuvēs nu būs jauni skapīši. Lai pievērstu uzmanību tam, kādos pieticīgos sadzīves apstākļos rit glābē ikdiena, Latvijas televīzijas ziņdienests ir aizsācis labdarības akciju, lai visu kopīgiem spēkiem uzlabot telpas vismaz vienā depo Rīgas pirmajā ugunsdzēsēja daļā. Stāst Judita Čunka. Tā šajā ugunsdzēsēja ģērbtuvē izskatījās vēl pirms nedēļas. Drūmi nolietot skapīši no padomu laikiem. Tie neskaitāmas reizes labot, daudzi vairs nevērās ciet. Divi, te ir pusotrs. Tā kas pusotrs. Uzzinot par panorāmas labdarības akciju Uzlabosim glābēju ikdienu, Kuldīgas tehnoloģija un turisma tehnikuma audzēkņi pasniedzēja Renāra Saknes vadībā piedāvāja savas darba rokas un par velti saskrūvēt jaunos skapīšus. Ēka ir uzturēt viņu pašu spēkiem. Un tad viņi, protams, ir ļoti pacietīgi cilvēki, un viņi to visu ir piecietuši. Ja? Bet redzot to, nu, tā nedrīkst būt valsts attieksme pret cilvēkiem, kas bija, kas tā varoņa Zolotots traģēdijas saku likvidēšanā. Bija tāda pat neliela šauba. Viņi varēs, nu, tie tomēr ir 40 plus 40, 80 skapīšus divās dienās audzēkņiem, kuri tādā apjoma, tādā veidā nav strādājuši, un viņi to izdarīs. Un tas ir pārsteigums gan viņiem, gan gandarījums skolai. Uz Rīgu atbraukuši 10 jaunieši, kuri Kuldīgā apgūst mēbeļu galdnieka profesiju. Praksi iegūt zināšanas, kā tas darbs ir darāms dzīvē, jo mums skolā šādi darbi nebija. Skolotājs no sākuma parādīja nedaudz, kas ir kā, un mēs pēc tam sekojām. Ja radās kādi jautājumi, tad gāja viņam un prasīja. Piedāvāju, kurš grib braukt, un es piekrītu. Forši būs. Man jau patīk. Līdzīgos labdarības projektos Ieva piedalījusies jau iepriekš. Man interesē vienkārši amatniecība. Tāpēc ir tā īstenībā, ka bērnībā mans vecās ļoti mīlēja tā kā rādīt apkārt, kā viņš dara savus darbus, un tad viņš iemācīja arī mums darboties ar darba rīkiem. Skapīšu dizains izstrādāts kopā ar firmu Attēls R un ugunsdzēsējiem. Materiālu iegādi apmaksāja no Aldera darbinieku saziedotās naudas. Ģērbtuvē ieklāts arī jauns linolejs. To nopirka kāda privāta persona. Pasniedzējs saka, būtu labi, ja jaunieši biežāk varētu piedalīties šādos sabiedriskos darbos. Šādai sadarbībai starp valsts iestādēm un tehniskajām skolām būtu jākļūst par ierastu praksi un daļu no valsts izglītības programmas. Viņas tas daudz labāk, tas gan motivē, gan dod iespēju intensīvi strādāt. Tas ir intensīvs darbs, ir noteikts ar laika termiņš, ka tas ir jāizdara. Viņi to apzinās un gali nepacēluši šīs divas dienas nostrādā. Un tas ir ļoti labi. Ja būtu šīs misijas vēl kāds noteikts skola piedalīties, un es ieteiktu, ja tas ir iespējams, tāpat savās pilsētās apskatīties, varbūt, ka uzņēmēji var piedalīties, palīdzēt šajā gadījumā ugunsdzēsējiem. Jo nu, tie cilvēki, kas mūs glāba ikdienā, Paldies visiem, kuri jau atsaukušies Latvijas televīzijas ziņu dienas aicinājumam uzlabot glābēju ikdienu. Ar skatītāju, sabiedrības un uzņēmēju atbalstu drīzumā Rīgas pirmajā depo sāks labiekārtot arī otras ģērbtuves. Judita Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.